Tas ir tikai viens acumirklis. Esiet droši! Opel Ai priekšējā kamera jaunajā Mokka X atpazīst šķēršļus, ko jūs varat arī nepamanīt. Tā pārredz pilnīgi visu un atpazīst bīstamas situācijas, lai brīdinātu par tām. Brīdinājums par tuvojošos priekšēju sadursmi Forward Collision Alert sistēma pastāvīgi kontrolē ātrumu un attālumu līdz priekšā braucošiem transportlīdzekļiem. Ja distances neievērošanas dēļ draud sadursme, jūs saņemsiet brīdinājuma signālu un varēsiet nekavējoties reaģēt. Brīdinājuma signāls par izbraukšanu no joslas, Lane Departure Warning, nejauši šķērsojot joslas atdalošo līniju, redzēsiet un dzirdēsiet brīdinājuma signālu. Mokka X acis ir pat pakausī. Lai jūs varētu droši novietot automašīnu stāvvietā. Dienā un naktī. Atpakaļskata kamera un Opel Ai priekšējā kamera. Paturiet acīs it visu un jūs droši nonāksiet galamērķi.